Ventspils ir pilsēta pie jūras, un tās iedzīvotāji ikdiena un darba gaitas nereti ir saistītas ar jūru. Tieši tādēļ arī tradicionālai jūras svētki tie ir tik iecienīti. Šo svētku laikā pilsētā notiek daudz pasākumu, kuros iesaistās arī Ventspils muzejs. Livonijas ordeņa pilī apmeklētāji var gan radoši darboties, gan baudīt mākslu. Jūras svētkos atklājam Herberta Ernesta Siliņa gleznu izstādi, un izstāde būs aplūkojama līdz pat augusta beigām. Kā jebkuru svētku, kuri notiek Ventspils muzejā, neatņemama aktivitāte ir radošās darbnīcas. Te savai fantāzijai var ļaut izpausties gan lielie, gan mazie. Šoreiz, kā jau jūras svētkos, gribētos mazlietiņi kaut vai šajā nodarbībā pastāstīt par skaisto kuģi no stāsta Aleksandra Grīna Sārtās buras. Es domāju, ka pieaugušiem tās stāsts nav svešs, viņš ir romantisks, skaists, un mēs ar bērniem kopā šoreiz gatavosim Sārtās buras. Šajā darbnīcā ir kuģu signāla karodziņu ABC apbūšana. Šie ir signāla karodziņi, katram no tiem atbilst noteikts alfabeta burts. Un līdz ar to pēc tam mēs varam uzrakstīt jebko ar karodziņiem, savu vārdu, jebko citu, vai teiksim Ventspils seno nosaukumu Vindau. Aktivitāte valdīja arī pils pagalmā, kur varēja šaut kuģus, izmēģināt roku loku šaušanā, par piemiņu no jūras svētkiem iegūt tetovējumu. Ļaužu rosība valdīja arī amatu mājā. Amatu māja, nu jau var teikt, droši, ka 5. gadu jau mēs piedalāmies jūras svētkos un ar tradicionālo zivju zupu, kas ir gatavota uz uguns. Šī būs tā īstā zivju zupa? Ja zivs ir klāt, tad notiek, ka viņš skaidrs ir zivju zupa. Tepat amatu mājas pagalmā Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa sastapa arī pilsētas viesus, kuri atbraukuši no Jelgavas un jūras svētkus apmeklē reizi divos gados. Nē, nu tā promenāde jau ir burvīga. Tirdziņi gar promenādes. Arī attieksmi pret malu. Iebraucējiem. Nu, ļoti laba attieksmi pret cilvēkiem. Ir laipna un nav nekāda naida. Nu, kā saka, ļoti patīkami atpūsties šeit. Jo mēs atmosfēra, jā. Tieši pie jūras Brīvdabas muzejs no visām Ventspils muzeja filiālēm ir vistiešāk saistīts ar jūru. Un arī šeit jūras svētkos valdīja liela rosība. Brīvdabas muzejs arī šogad svin zvejnieku svētku, zvejnieks jūras svētku. Mēs vairāk tā kā zvejnieki esam, ne jūrnieki. Un tāpēc mums šogad ir arī tāds butes, plekstes. Mēs paši kūpinām, rādām, kā to dar. Un arī dodam degustēt. Un vēl šodien mēs pirmo reizi arī muzeja tādā vēsturē dodam iespēju apmeklētājiem darbot vecu seno laivu. Mēs viņu darbojam, impregnējam ar lineļus un darbas maisījumu. Ja? To mēs darām tāpēc, lai saglabātu eksponātu muzejām. Pasākumu kuplināja grupa no Ugāles Cienāži, un, protams, bija iespēja izvizināties ar mazbānīti. Mazbānīts un vēl smiltnieku mājās, smiltiņi, cep maizīt mums. Krāsnes ir jau izkurināti, mēs ieradāmies un varējām salikt jau kukulīšus iekšā, un tagad būs tūlīt arī gatavi. Tikko izcepto maizīti smiltnieku mājā varēja nobaudīt ar kaņepju sviestu. Diemžēl sāka stipri līt, un daudziem tas iztraucēja pilnvērtīgi baudīt atpūtu. Par spīti nepārāk jaukajiem laikapstākļiem, jūras svētki Ventspilī bija kupli apmeklēti. Solvita Demante, Andrejs Kuligins, Kurzemes televīzija.